Šodien pastāstīšu par dermrepēru sērumu, ko mēs saucam par ādas arhitektu. Šis sērums izcili reģenerē ādu, atjaunojot ādas dziļo šķiedru struktūru un pārreizu telpisku sakārtošanos. Novērš saules nodarītu bojājumu, līdz ar to ir izcils vasaras sezonas nobeiguma produkts. Un darbojas kā antioksidants, arī samazinot ādas jūtīgumu un apsartumu. Izlīdzinot ādas toņa vienmērīgumu, kas ir īpaši aktuāli, jo parasti pēc vasaras mums mēdz veidotas nevienmērīgas ādas pigmentācijas. Un sērums arī pozitīvi ietekmē ādas mikrobiomu, kas nozīmē, ka āda būs gan mitrinātāka, gan izskatīsies, gan jutīsies labāk. Sērumu var lietot vienu pašu vai kopā ar jebkuru citu Institūta Estedēm kopjošu produktu. Ieteicams 6 nedēļu kursa, kas ir 1,5 mēnesis. Sastāvā ir azēs centīlēs ekstrakta komponenti, kuri arī palīdz aizkavēt ādas struktūra elementu noardīšanos. Tāda veida pagarinot mūsu ādas jaunības potenciālu. Un mērķtiecīgas iedarbības pretnovecošanas peptīdi, kas tieši palīdz uzstimulēt, uzsintezēt kolagēnu un elastīnu šķiedru sintezi. Serumam ir ļoti viegla plūstoša tekstūra. Tiek izmantotas speciālas tehnoloģijas, kas palīdz produktam momentāli uzsukties ādā. Līdz ar to tā lietošana ir viegla un patīkama, dera jebkuram ādas tipam un vecumam. Kā arī mēs iesakām lietot sērumu pirms un pēc intensīvas iedarbības estetiskam un medicīniskam procedūram, tādam kā ķīmiskie pilingi, lāzerterapija un injekciju metodes. Tāda veida stimulēt un veicinot ātrāku ādas reģenerāciju.